Labdien! Mani sauc Hārdijs Kristians Plūme. Esmu no Valkas, no pilsētas, kurā ir skulptūra Koklētājs, kura 1972. gadā tika atklāta par godu pirmo vispārīgo latviešu dziedāšanas svētku 100-gadēju. Tādēļ es jums stāstīšu latviešu tautas pasaku Koklētājs un vilks. Koklētājs, apbrīnojams dziedātājs, kad viņš koklējas un dziedājas, putni salaidušies bariem klausīties, un niknākie zvēri palkuši kā jēri. Reiz puisis naktī apmaldies mežā, un nevilšus iekritis vilku bedrē. Vilks savām zvērošajām acīm nāca tam pretīm, pat labam taisījies, zobu šņakstinādams, nabadziņu plosīt. To redzēdams, puisis sācis koklēt un dziedāt. Acu mirklī vilks aptupies tam iepratīm, kaudzes jaukajām skaņām līdz, un neko ļaunu nebija darījis. Gaismiņā puisis izlēdz no bedres un gājis uz mājām, bet vilks, tecēdams kasunīs nopakaļus, pavadīs lielo koklētāju līdz vārtiem un nemaz negribējis vairs doties apakaļ uz mežu. Ne tikai puiši krīt bedrēs, bet arī vilki. Tādēļ es jums pastāstīšu kādu anekdoti. Zaķis bēg no vilka. Kā gadās, kā nē, vilks iekrīt vilku bedrē. Zaķis nostājies pie vilku bedres malas un lamā viņu ar pēdīgajiem vārdiem. To padarīs, tas iet prom. Pusceļā tas atceras, ka ir aizmirsis uzspļaut vilkam. Dodas apakaļ. Nostājies pie vilku bedres malas un paklūp, un iekrīt vilku bedrē. Pārbijies, tas saka vilkam: tu man, draugs, neticēsi, bet es atnācu tev atvainoties. Tā kā es arī runāju par dziedāšanu, tad es jums pastāstīšu par 9. dziesmu un deju svētkiem. Līdz šim man pašam nav dziesmu un deju svētku pieredzes. Bet šis gads ir mans ilgi gaidītais dziesmotais. Nolēmu savu stāstu veidot iz vecākās māsas pieredzes. Tas norisinājās tālajā 2005. gadā, kad manis vēl nebija. Māsa darbojās folkloras kopā Vainadziņš, kas veiksmīgi bija izturējis atlasi piedalīties svētkos. Protams, prieks vijās ar nezināmo. Kas tagad nu būs? Noteiktajā dienā visi sasēdās autobusā un devās no Valkas uz Rīgu. Visi Valkas rajona skolu kolektīvi, svētku dalībnieki dzīvoja Rīgas 45. vidusskolā. Bet tā kā mana māma tajā brīdī dzīvoja Rīgā, tad māsa palika pie viņas. Un katru rītu ar pārējiem tikās skolā brokastīs. Pirmās dienas šķiet kā pasakā, jo brokastīs varēja ēst garšīgo kārumu sieriņu. Bet neliela piezīme. Pēc tam vairākus gadus neviens tos vairs īpaši negribēja. Pirmais dziesmu svētku gājiens. Dzīparu tīšana doma laukumā, Vērmaņdārzā un Latvijas etnogrāfiskajā brīvdabas muzejā. Tas esot bijis neaizmirstam. Atlasa lentīšu kamoliņas, tautas dziesmu, rotaļu un daņču ritināšanu kamoliņā un pēc tam izritināšanu no tā. Kamoliņa ritināšana turpinājās arī brīvajos brīžos, pusdienu pauzītēs vai vienkārši sēžot zālītē. Pasaules šķiet kā kaut kas ļoti jauks un priecīgs. Saulīt arī lutināja, jo nevienu dienu svētku laikā neuznāca nepilīt lietus. Tā kā mammai bija mašīna, tad bieži vien viņa pārvadāja kolektīvu no vienas uzstāšanās vietas uz otru. Bet priekšpēdējā svētku dienā mammas mašīnai nokrita izpūtēs pie paša motora. Iedomājieties, 2,5 litru dīzlim, to skaņu. Tie bērni, kas sēdēja mašīnā, tikai uzsauca: uzgāzē, mēs esam Formula 1. Un aiz sajūsmas vēl uzdziedāja, kad mēnesis jūrā krīt. Svētku pēdējā diena. Folkloras kopai uzstāšanās Mežparka estrādē. Laiks labo mašīnu nav. Bija tā, kā bija. Starp citu,
Vai zinājāt, ka pirmā roku rakstītā frāze latviešu valodā skan ir tā, kā ir? Zinājāt? Nu labi. Un tā. Svētku pēdējā diena. Ceļš uz Mežaparka estrādi. Nu visi saprot, ka izbraukt nevar, jo nu cilvēku kā bies. Bet mūsu māma nekad nepadodās. Piebrauc aizmugurē un kārtīgi uzgāzē. Un ticiet vai nē, ceļš brīvs. Ar mūsu māmas skaļi dziedošo mašīnu un ar to jautri baldošo kompāniju mašīnā uz estrādi tika vesela kolona mašīnu ar dalībniekiem. Tā kā teica mana māsa, tie esot bijuši skaisti svētki, kas jāpiedzīvo katram skolēnam. Un man tie būs nākamā vasara ar koru Cinzes kods. Paldies!